Trīs dienas Talsu tirgū tradicionālais tirgus pārtapa par cita formāta pasākumu. Ar īpašu atmosfēru, daudzveidīgu mūziku, uz vietas gatavotiem ēdieniem dzērieniem notika pasākums Tusiši iekš Talsu tirga. Talsu televīzija pasākumā ielūkojās piektdienas vakarā. Nakts pastaiga šovakar mūs ir izvedusi cauri Vecpilsētai. Šobrīd esam pie pēdējās pastaigas pieturas pie Talsu tirgus. Kā redzat, šeit nekas nebeidzas, šeit viss tikai sākas, jo šogad Talsos ir nebijis pasākums. Tušiņš iekš Talsu tirga. Ejam paskatīties, kas tur notiek. Sākotnējā doma bija, ka mēs taisam vienas dienas restorānu šeit. Un tad sākām meklēt to vietu, domāt, kur tas varētu notikt. Braukājot pa Talsiem, braucām garām tirgam un iedomājamies tieši pa tirgu. Un tad mēs sākām domāt par to, cik tad cilvēks mēs tur varam tad uzņemt tādā vienas dienas restorānā, kas svētki tomēr ir plašākai cilvēku, nu, lielākam cilvēku daudzumam, un ka varbūt tā programma vajag paplašināt. Un tā pamazām tās idejas liekot kopā, sanāca mums tāds trīsdienu pasākums. Šovakar mums tātad ir tusiši iekš Talsu tirgu, un šodien mums ir skatuve, ir pieejama kafejnīca, visu nakti darbosies. Tas varbūt ir retums Talsos, bet tātad mums līdz pat 5:00 varēs cilvēki šeit paēst. Darbojās bārs, ir dzērieni, alkohols, bezalkoholiski, ir skatuve, dejas, ir iekšā dīvāniņi, ir kinotelts, tas viss ir bez maksas, ja ir bez maksas. Visas trīs pasākuma dienas apmeklētājiem bija iespēja pret ziedojumiem savā īpašumā iegūt atklātnīti ar vēsturisku Talsu tirgu satēlu. Ziedojumi tika vākti, lai palīdzētu novadnieka 5-gadīgā Kristapa ārstēšanai. Kopumā cilvēks aziedoja 454,85 eiro, kas bija trūkstošā naudas summa Kristapa nepieciešamajai delfīna terapijai. Visu pasākumu organizēja Mārtiņš Labāns, restorāna Cookbook šefpavārs Andris Jugāns ar saviem darbiniekiem, kā arī lielu interesi un iesaistīšanos izrādīja arī paši Talsu. Viens no Talsu māksliniekiem Raimonds Stopnieks par godu šim pasākumam radīja gleznu, kuru ik viens varēja aplūkot pasākuma vietā. Tā kā sestdiena ir tirgus diena, tad neatkarīgi no pasākuma teritorijā dienas laikā pulcējās arī tirgotāji. Taču sestdienas dienā tirgus paviljonā vairākas reizes notika restorāna seansi, kā arī svētdienā ik viens iepriekš piesakoties varēja apmeklēt branču. Pasākumā ielūkojāmies arī mēs, Kristīne Freimane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.